Es esmu ieradusies pie Andas, pie mākslinieces Andas, kura ražo brīnišķīgu produkciju. Anda, iepazīstina ar sevi. Labdien visiem! Tātad, jā, es esmu gleznotāja, māksliniece. Šis ir viens no maniem darbiem te augšā, jā. Un šis skaistais plaukts ir pilns ar skaistām lietām. Tātad tas ir tas, dažādi mani dizaini no gleznām pārnesti uz skaistām lietām. Tātad prēmijum eko stearīna svecēm lielajām. Jūs redzat, visi tie ir ar gleznu motīviem. Sveces ir tiešām brīnišķīgas, jo viņas ilgi deg veidot tādu skaistu mežģīni. Un degšanas procesā, jā, 50 stundas, jā, svece ir liela. Šī svece deg 50 stundas? Jā, viņa deg 50 stundas, un viņa ļoti skaista, viņa nepilda, nekūst, tā kā parastais parafīns, bet viņa tiešām degšanas procesā veido skaistu mežģīni. Un viņa degot tādi caurumiņi rodas. Jā, veidojas šī mežģīna gan iekšpusē, gan ārpusē, viņa tiešām ļoti skaisti, un izgaismo arī šo te manu gleznu, kura arī paralēli, protams, lēnām izdeg skaisti ar mākslu. Jā, tā māksla tiešām tā skaisti samijās, tās krāsas. Un kā dabūt tās krāsas gatavi? Kas tev iedvesmo veidot? Kas man iedvesmo gleznot? Jā. Nu, gleznot man iedvesmo daba, jā, jo man viss ir saistīts praktiski mani darbi ar dabu, bet abstrakti, jā. Šeit ir arī tā kā viens no gleznas motīviem, karaliskais dārs, kuras es izmantoju arī uz savām svecēm uzlikusi, jā. Šīm te, jā, šeit ir tā kā pārnesta šī glezna daļai uz sveces, jā. Lūk. Un arī, protams, ne tikai uz svecēm, bet arī man ir arī termokrūzes, skaistas un ērtas. Termokrūze. Termokrūze, šī ir lielā. Ļoti. Man ir arī jā, man ir arī mazākas termokrūzes. Šī ir ar metāla salmiņu. Komplektā nāk tā kā metāla salmiņš. Tas tieši ziemā. Jā, sildīties 600 mililitri, jā, vairāk kā puslitrs. Bet interesanti. Un dažādi motīvi pieejami, jā, un šeit ir arī lina galda sedziņa, ko skaisti ir uzklāt uz galdu. Dabīgais lins 100%, jā, komplektiņš tāds. Šī arī labs Ziemassvētku dāvana varētu būt. Jā, termokrūze. tieši tā. Jā, labi. Lūk, un arī, protams, bez tā vēl arī ir citas termokrūzes un arī skaisti zīda lakati. Pauzīte. Jā, uztais pauzīti. Jā. Un tad mēs sāksim pa zīda lakatiem.